Čau visi! Čau visi! Šodien ir lieliska diena, lai pabaudītu hokeju arēnu. Sākumā pasīšos Itālijas Ungārijas spēli. Un tad jau vakarā mums ir izšķirošās cīņa ar Franciju. Jā, šodien savā Latvijas izdrases džersijā, ko es esmu lietojis vienreizi. Jā, jūs tagad pasaules čempions bija. Nu ko, esmu jau vietā. Pateikšu. Ir diezgan nice. Sākņē ir Ungāri, Baltie, Itāļi. Pateikšu, ka mazais laukums, NHL tīpa laukums, ir daudz skatāmāks hokejs nekā bija. Es ceru, ka uzvarēs Ungāri. Ungāri special izdēļ. Būsim godīgi. Itāļi uzvarēs šito spēli, bet spēli ir vienlīdzīgi. Augstākās raudzes hokejs. Itālija. Ungārija. Es pateikšu, ka priekš tādas spēles ir pietiekoši daudz skatītāju. Kaut kādi, laikam, 300 vecu. 300 skatītāju varētu būt. Tur. Tajā pusē un šajā pusē. Varbūt vēl augšā daži. Itāļiem reikam divi rīzusēji tikai. Piemēram, Ungārijam kaut kāds, nezinu, 50 plus cilvēki atbraukuši uz Latviju. Atbalcīs savējos. Davai! Kengali! Bjād! Likās kvāt! Itāļi plebi. Un, jā, gandrīz apisa to Itāli. Laikam jāiekļūst pie Ungāriem sektorā. Citādi vienīti sēdē tikai ir. Razbolkas! Otrais periods! Let's go! Let's go, Calgary! Let's go! You can do it! You can score! Let's go! Fight! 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 Yeah, Ungar, yeah! Hey!
Čau! Good job!
Ungārijas spēle bija interesanti, man patika. Īpaši, kad ungāru fani sāk dziedāt. Jā. Tas bija nice. Pamazām vācās uz Latvijas izrases spēle arī cilvēki. Jau kaut kāds mazās rindītis jau tiek vārts. Tik es zinu, ka šodien laikam būs kaut kāda 8-9 keļ, kā teikt. Būs pilna māja. Rībēs ārēm. Ir jau cilvēki arī, kas... ir cilvēki, kas nemāk laicīgi nopirkt biļeti. Cilvēku jūra. Jē! Jēgensons! Izrases jau ir gatavas iziet laukumā. Franču plēbi. Un mūsējie. Latvija. Jā. No pirmo golu vajag jau tagad. Paku rumak. Huligāni! Davai! Lubaks! Jedu pa sēļu! Fight! Met! Sārāl! Pjāt! Nebūs! Reteika! Varbūt labāk, bet... Atpūstēt pastāvēt, kurzu kurā restāju Simpson aizdurīt. Visi varās tikt ārā no arēnas. Pēc perioda. Otrais periods. Jāsaka, būs labāks. Pakasti ielādēja labi. Pārējais ielo pizdītam vācargā. Pizdam grūzu, kas ir? Pizdies ārā! Jā! Super moments. Divas iespējas. Vienā momentā. Vadīdīs. Mēt! Baigi domīgi. Visi baigi domīgi. Latvijā! Pārreiz pa seju! Pa seju! Trešais periods. Sākam. Sārau! Latvijā! Divas nūgai, bet es nezinu. Ja būs, es nezinu, man reikam izrādājas ar stāfons, bet vienalga. Reikā ir šī spēlīs, tai bijis.